Ar kopā sanākšanu, svinīgu karogu pacelšanu un svētku uzrunām par jaunās estrādes būvniecības iecerēm aizsākušies Madonas pilsētas un novada svētki. Ziema vasarā šāds moto pavadīja svētku atklāšanu, kad ziemas šalles ceļš no atzimt sākušās estrādes veda uz ziemas galvaspilsētas sirdi sporta un atpūtas bāzes Meceres sils. Nu, forši diena jauka un cilvēki ir iznākuši no mājām darbdienas vakarā, nu vai nav jauki? Kādas solās būt tās turpmākās dienas Madonā? Laiks ir pasūtīts. Rīt būs saule, parīt būs saule, naisprīt arī būs saule. Ticiet, tā būs. Forši, man tā kā bišķīt atsita skolas laiku atpakaļ. Tā kā katri dziesmu svētki sākās ar gājienu, ar pūtēju orķestri līdz estrādē. Tā kā forši, man ļoti patīk un visi brīnišķīgi, visi skaisti un svētki būs kolosāli. Un vasarī kolosāli mēs tādi jau sen bijām pelnījuši īstenībā. Prieks, ka tāds pasākums ir un var izkustēties kaut kas savādāks Madonā. Kas ir tas, ko jūs gaidat no šīm četrām dienām, jo četras dienas svētki? Meita dancos, izklaidēsimies un neko, baudīsim svētkus. Tuvojas dziesmu svētki, kas ir tas, ar ko mēs Madonā varam lepoties? Noteikti pūtēja orķestri, noteikti izciliem panākumiem pirmā vieta. Republikā noteikti, nu, deju kvalitīvi izcili, mums ir kori labi. Arī, ja, tā kā, arī pēc skaita mums ir otrais lielākais pardonējums skaits aiz Rīgas. Mūsu novads lielais, tā ka tas ir lepnums mums. Par to varēs pārliecināties ik viens, kurš piedalīsies svētku gājienā no centrālā saiet laukuma uz estrādi, kur izskanēs tautas mākslas kolektīvu koncerts laiku pieskārieni. Savukārt tie, kas izbaudīja ziemas šalles ceļu, Smeceres silā pārliecinājās par sniegu vasarā, iepazina Madonas noda sportisko pusi un baudīja virkni krāšņu priekšnesumu. Šodien vienkārši lepojamies ar mūsu jaunajiem sportistiem, ko tik vien nedara Madonā. Rītdien mēs dejosim skaisti zaļam ballē kopā ar Madonas pūtēju orķestri, strūklakas, šovi un sports visdažādākā veidā. Un mums būs rati un brauks pašu cilvēku taisīt rati un vēl var pieteikties, var braukt uz Madonu, uztaisīt savus ratus un ripo raiti. Kā liecina pieredze, pašdarināto ratu parāde, gājiens un sacensības, kas Madonā nu jau kļūšas par īpašu tradīciju, ālaži iezīmējas uz humoru pilnas nots un vienaldzīgu neatstāja nevienu. Kā uzsver madonieši, šajās dienās būs baudāma pilna sajūtu gamma. No sportiskām aktivitātēm un sacensību gara līdz diskusiju dziļumam konferencē, izstādes atklāšanas brīnumam, atrakcijām, strūklaku šoviem, amatnieku tirdziņam un viegliem dejas soļiem pat vairākās ballēs. Ar visu, par ko madonieši lepojas un grib dalīties svētku reizē, plašāk var iepazīties Madonas noda mājaslapā.